Re, viss ēters ir te! Mežotnes pils nākotne joprojām ir neskaidra, jau gandrīz divus gadus tā stāv tūkša. Bauskas novada pašvaldība finansiālu apsvērumu dēļ to lēmusi nepārņemt savā īpašumā. Tomēr baidoties, ka pili var piemeklēt kaucmīndas liktenis, vietvara gatava piedalīties ar līdzfinansējumu, ja Mežotnes pilī tiktu izveidots muzejs. Pils un vēl 170 kultūrvēsturisko ēku liktenis šobrīd atkarīgs no izstrādes procesa esošiem kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanas kritērijiem un politiķu izšķiršanās. 18. Gadsimtā būvētā Mežotnes pils rekonstrukcija un restaurācija piedzīvojas 21. Gadsimta sākumā, un tās vizuālais stāvoklis joprojām ir salīdzinoši labs. Tomēr kopš pagājušā gada pavasara, kad pils pārvaldītāji lauz līgumu ar tās iznomātāju, pils nākotne joprojām ir neskaidra. Vietējie iedzīvotāji, kur kameras priekšā gan runāt nevēlas, norāda, ka būtu labi, ja to pārņemtu pašvaldība. Šādu iespēju novadam piedāvāja arī pārvaldītājs, tomēr deputāti to noraidīja. Vieniem pašiem mums tas nav. Spēkā. Mums jau pašlaik ir gan Bauskas muzejs, gan Bauskas pils muzejs ar filiāli Pludoļa muzejs. Tā kā, tāpat Atmeņa Briedīša muzejs vecumnieku teritorijā. Kā norāda domas priekšsētājs, kuram jau ir pieredze ar kaucmīndas izsolēm, pieļaut izsoli nedrīkstot. Tāpēc pašvaldība esot gatava iesaistīties ar līdzfinansējumu, ja pils kļūtu par Rundāles pils filiāli. Mēs varētu varbūt iegūt arī šo pili īpašumā, ja būtu finansējums tur kaut kādas darbības uzturēšanai un tam līdzīgi. Rundāles pils muzeja direktors stāsta, ka Mežotnes pilī ir bagāta vēsture, kas saistīta ar firstiem līveniem. Tāpēc būtu vērts ierīkot muzeju. Viņi saredz arī perspektīvu turismu attīstībā. Vien tād būtu jāuzbūvē arī tilts pār Lielupi. Tad veidotos šis skaistais loks, ko var izbraukt ar Bauskas pili, Mežotnes pili, Mežotnes pils galvenu, Mežotnes baznīca un Rundāles pili. Nu, tas būtu tāds zemgales piļu skaistais loks, kas līdzinās bezmaz vai Francijas Loāras ielai. Tātad Lielupas ielai. Tiesa gan Rundāles pils būtu gatava savā paspārnē uzņemt netālu esošo Mežotni vien tad, ja tai līdzināktu arī finansējums. Turklāt ne tikai ēkas uzturēšanai gadā nepieciešamie 150 tūkstoši eiro, bet arī iekārtošanai un darbiniekiem. Kā rakstiskā komentārā skaidro kultūras ministrija, viņa prāt, Mežotnes pilī būtu jāpaliek pilnā valsts aprūpē. Kultūras ministrijas budžetā šādu finansējumu nav, tomēr pēc kultūras ministrijas rīcībā esošās informācijas valsts nekustamie īpašumi un finanšu ministrija gatavo informatīvo ziņojumu, kura mērķis ir rast sistēmisku risinājumu īpaši nozīmīgu valsts īpašumā esošu valsts nozīmes kultūras pieminekļu, kuri netiek izmantoti valsts pārvaldes funkciju veikšanai, uzturēšanai un attīstībai. Līdz ar to kultūras ministrijas ieskatā konsultācijas par pils tālāko attīstības modeli turpināmas pēc šī ziņojuma stiprināšanas ministru kabinetā. Ziņojums tuvāko mēnešu laikā tiks virzīts izskatīšanai ministru kabinetā, bet cik ir iesaistītas daudz iestādes, tad tas nevirzās ļoti ātri, bet šis virzītu attīstību kultūras vēsturisko mantojumu saglabāšanai. Jaunos kriterijus gaida 171 kultūra vēsturiskā ēka, bet izšķiešanās, kam piemērot izstrādātos kriterijus, gan būšot politisks lēmums. Līdz tam gan Mežotnes pilī sola izsoli nerīkot. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.